ļoti gribu sagaidīt, ka Reins kļūs par Eiropas čempionu. Es būtu ļoti priecīgs, ja Latviešu Super 1600 būtu uz godu piedestālu, un es ļoti gribētu redzēt Jāni Baumanī finālā. Viņam ir ārmala pirmajā braucienā. Jācer, ka tagad būs vēl labāks starts un varbūt varēšu izbraukt pirmais ārā, beidzot no pirmā pagrieziena. Jās grīdā uz pilnu banku. Tieši tā, nav citu variantu. Un aiziet, starts tiek došu šoreiz krieti labāk Jānis Baumars. Tur ārmalā Gorants jau cīnās, izskatās ar Demoskie un Hansen. Un Jānis šobrīd otrais uzreizais Heiknets. Heiknets izcīna uzvar vismaz pirmajos divos līgumos. Pagaidām Heiknets ir padīt. Bija labāk nekā pirmais katrā ziņā, vismaz ar pašu startu noteikti. Pēc tam trasē kaut kāds priesmīgs skaņas sāk ārā no mašīnas un diezgan neomalīgi brauk. Ja tev tagad būtu jāpasaka savai automašīnai kaut kas tas būtu? Es viņu vīlu. Viņa nav pievīlusi mums vispār praktiski necik. Un vienmēr komanda izdarījusi darbu, lai viņu pažēlotu, noglāstītu, sakoptu, satīrītu. Un vienkārši neticami. Eiropas čempionāta tituls tepat Latvijā. Kas var būt labāks? Aiziet trešā sacīkstē, trešajā kvalifikācijā. Jānis Baumanis pa vidu. Diemžēl starts nav izdevies pārāk veiksmīgs. Tiek saspies no vēl pusēm. Jānis, cerēsim, ka nebūs kāds bojājums. Viņš aiz Aleksa Vurce ir arī nonācis. Redzēsim, kāda būs viņa stratēģija. Šobrīd strauji jāmaina ir stratēģija. Jānis Baumanis iegādās reiz aiz Gronholm. Aizmurē paliek pagaidām Dorants. Tad vēl Dorants vēl ap aizmuguru uzšaut. Tur ar dūmu salons bija diezgan pilns un, nav no veiksmīgākajiem startiem šodien, bet katrā ziņā jāturpina cīnīties. Cīnījos, ko redzēt, tie pirmie pagriezieni tiešām. Nu, tur var redzēt, ka es nevizinos un mēģinu cīnīties, bet pēc tam trasē vienkārši tas. Mums tās sekundes skrien un netiekam neklāt. Ne, nu, jau arī Hyundaiem ir ļoti ātras mašīnas un cīnīties ar šobrīd. Varam cīnīties ar nerūpnīcas komandām. Visu, ko vien varēja, un no pirmā apļa to arī darīja, un spogulis tramplīnā kaut kur aizliecās, pat neskatījos atpakaļ. Uzticējos tikai cilvēkam, kas man runā rācijā, un pilnu gāzi uz priekšu. Šie mirkļi ir tā vērti, kāpēc ir smagi un grūti strādāts, un gadiem no 6 gadu vecuma ir uz to iets. Reinīs!